Visi zina, ka Mercedes-Benz ir grandioza, milzīga kompānija, turklāt tā ir pārstāvēta faktiski visās automašīnu klasēs un nišās, sākot no maziņiem smārtiņiem līdz milzīgiem kravas auto. Vai tiešām kaut kur šajā puzlē vēl kāda vieta ir palikusi brīva? Izrādās jā, un šis trūkstošais puzles gabaliņš atrodas man aiz muguras un saucas Mercedes-Benz GLB. Ja jau Mercedesam tik ļoti bija nepieciešams vēl viens mazs crossovers, kāpēc gan nepaņemt visiem jau zināmo GLA un vienkārši nepastiepto garāku? GLB patiešām būvēts uz GLA priekšpiedziņas platformas, kas pagarināta par 10 cm. Taču dizains un forma nav GLA. Nē, GLB ir stāsts pavisam par ko citu. Ieskatieties automašīnas profilā. Tik tiešām tas stāvais deguns un tikpat stāvā aizmuguru neko neatgādinu. Nu, come on, attaisiet Mercedes mājaslapu vai bukletu. Mercedes ir iedomājies, ka GLB kļūs par mazo GLS-u. Un, lai būtu tuvāk mērķim, viņi šo automašīnu ir padarījuši septiņvietīgu. Ņemot vairāk, ka pat klasi augstāks, tātad arī lielāks modelis GLC, nevar būt septiņvietīgs, tas izklausās pēc zinātniskās fantastikas. Taču neaizmirsīsim, ka GLB ir nevien priekšpiedziņa, bet arī šķērsvirzienā iebūvēta dzinēja. Tas viss kopā atstāja daudz vietas konstruktoru fantāzijai un trešajai sēdekļu rindai GLB bagāžniekā. Nu, ja tie te priekšā ir gatavi tā kā drusku pabīdīties un es te paceļu augšā galvas balstu, liekos vietas. Nē, nu tu kādu brīdi tepat pieaudzis cilvēks var braukt. Nu, vienīgais, ka mums vajadzēs vēl vienu GLB vai, nezinu, Mercedes Sprinter, kas aizved mūsu bagāžu. GLB ir 4 metrus un 63 cm garš, tāpēc trešā rinda ir īslaicīgs risinājums. Turpretīm otrā rinda jau ir pastāvīgs lielums, kurš izrādās negaidīti liels. GLB vispār ir savai klasē netipiski garš salons. Tas tāpēc, ka riteņu bāze ir krietni garāka nekā tuvākiem konkurentiem, piemēram BMW X1. Vispār automašīna ir ļoti īpatnējas proporcijas. Tā ir gara, bet diezgan šaura, apmēram tā kā Londonas metro. Tikai nav jāstāv kājās. Svaiga gaisa, gluži tāpat kā metro, aizmugurē arī nebūs daudz. Šeit trūkst atsevišķas ventilācijas. Aizmugurēm sēdeklim vidiņš ir nolokāms atsevišķi, re šitā. Tas nozīmē, ka tev ir ielikt slēpes, varēs braukt arī slēpot, ja kādreiz vēl būs sniegs. Pārsēžamies priekšā. Te GLB gan ir īsts Mercedes, pāras un kārbas svirus stūras, sēdekļu pogas durvīs un priekšā platekrāna panelis, gluži kā lielajos meršos, tikai mazāks. GLB salonā ir neticams smuks automobīlis. Parasti ir tā, ka ražotāji saka, jā, ka tas ir tā kā samazināta lielo luksus modeļu kopija, bet mēs zinām, ka tur noteikti būs cietāks plastmas un trūks kaut kādu televizoru un vispār viss izskatīsies stipri čābīgāk, bet nu te patiešām visi līmenī ieskaitot sēdekļus. Lai apgūtu tik smalku spēkratu, gandrīz vai nepieciešams gids. Un te viņš arī ir. Kalaša terpies elegantā uzvalkā Sijā Dominikas produktu speciālists Jānis Dambītis ierāda mums platekrāna paneļa lietošanu un pat ir gatavs mūs izvizināt. Lai es pārmaiņas pēc varētu notestēt gaitā arī aizmugurējo sēdekli. GLB iespējams dažādas piekaras, arī adaptīvā, bet vispār tas ļoti atkarīgs no piedziņas veida. Firmā tik pilnpiedziņu var dabūt ar visiem motoriem, izņemot šo. Mēs braucam ar benzīna GLB 200, kam ir vien 1,33 litru tilpums turbīna un 163 zirgspēki. Tad ir arī GLB 200 ar 150 zirgiem dīzelis, ja? Un tad ir GLB 220 ar 190 zirgiem. Pašā virsotnē sēž GLB 35 AMG. Iedomājieties, vien tam ir 306 zirgspēki, iznāk pa 44 uz katru pasažieri. Tālāk braukšu es pats. Gaita, dinamika, sajūtas, viss ir trīs staru zvaigznes līmenī. Kaut arī zem masīvās haubas rūts mazākais iespējamais dzinējs. Tam vienīgajam ir 7 ātrumu divsajūgu pārnesuma kārba, kamēr citiem piemēroti 8 ātrumi.
Es vienu lietu nesaprotu, kā viņi dabū šito gatavu, kā var priekšpiedziņas mašīnai būt šitik maz sagrieziena rādījus. Griežoties ar GLB uz vietas, rodas sajūta, kā priekšējie riteņi izgāstos kā vecajām E-klasēm. Apgrieziena rādījus ir fantastiski mazs. Un vēl kas man ļoti patīk, ka tā priekša, tā ducīgā, bolīgā priekša, viņi redzam arī no salona. Tad pat ir motora pārseks un tad visi tādas divas ribas. Un tāda sajūta, ka tu brauc ar kaut kādu reāli brašu mašīnu. Mercedes Trix ar vienādu malu dizainu no GLS ir nostrādājis. GLB ir divreiz mazāks par flagmani un arī kādas reizes trīs lētāks, bet nelēts. 53 700 eiro ar mazām kāpējām. Lūk, tāda ir cena par to, lai mazais GLB patiešām izskatītos un brauktu kā mazais GLS. Bez AMG pakotnes, LED lukturiem, trešās sēdekļa rindas un daudz kā cita, jaunais GLB maksātu tik pat, cik labs Volkswagen Tiguan – 38 560 eiro. Un tā mūsu pirmais brauciens ar jauno Mercedes-Benz GLB ir galā. Un patiesībā šis bija tāds negaidīts atklājums, jo Mercedes ir uztaisījis savā ziņā unikālu automašīnu. Pirmkārt, te īsti nav tiešo konkurentu. Nu, kaut kas līdzīgs ir BMW otrās sērijas tas tūrers, bet tas tomēr ir minivans, tas nav SUVs. Citiem savukārt nav septiņu sēdekļu, tā kā to nu Mercedes ir ļoti gudri izplānojis. Otrakārt, ļoti oriģināls imidžs. GLB it kā ir ģimenes auto, taču tā aprisēs manāms tāds pats skarbums, kāds savulaik piemita stūrēnajam GLK Mercedesam. Ja mēs paskatāmies uz priekšgalu, tad tas automobils ir tāds pat zināmā mērā brutāls. Paskatieties, viņam tas deguns tā kā tāda savilkta dūra gandrīz ir, kas arī ir neparasts šāda tipa automašīnām. Tā kā man šķiet, ka par šo automobīli mēs vēl dabūsim dzirdēt.